Sakiet, vai jūs esat arī pārmeklējuši visus tos, kas tur stāv? Kas viņiem ir kapacās? Es saprotu, bet metālisms priekšnieks. Es jau literatūru nekoriģēju. Jūs ir problēma, ka... Nē, tas nav. Tas ir ekšvēna. Jums ir pieteikumā, cienītā kundze, jā? Ziedu nolikšana. Ziedu nolikšana, jā, konkrēts. Ja mums šodien izskanē arī par radio, vai mēs varam ziedz? Tur nav ziedz? Kāds pašmājas suņiem ir jāatkāpjās? Pietiek. Mēs esam visu laiku zem okupantu garbu bijuši. Pateikšu, un kas tev to piesā zaudēsiet, jo jūs nevar pierādīt, ka tas nav vairs. Bet jūs nav pieteiks, pat vainags jums ir ziedu nolikšana. Vainagu nolikšana. Jā, pavadiet mūsu. Nelaidiet ar vainagam nevienu.
plakāts, viņš ir ļoti vainīgs. Es jums vēlreiz saku, vienojamies, ziedus jūs varat nolikt, Rīgas doma pieteikts ziedu nolikšanu. Ja? Mēs izskatām jautājumu tikai par ziedu nolikšanu. Ja, korekti visi izskatrūjiet, ka jūs pasakāt pieteikumu. Kas rakstīts ir pieteikumu? Tur viņi es dabūju kopiju no šeit, un mēs izskatām. Tas ir fakts, tas jums maksā. Tas ir politiski protesti. Es skatoties uz kaut kādiem personīgiem. Jā, Kazimierz. Jā. Veiksim darbā.